Re, viss ēters ir te! Divas nedēļas stāstām par SKDS veiktajā iedzīvotāja aptaujā biežāk norādītajām problēmām un partiju piedāvājumiem, kā tās risināt. Par inflāciju un grūtībām saņemt valsts apmaksātus pakalpojumus jau stāstījām, bet aptaujā tie Latgalē, Vidzemē un arī Rīgā visbiežākā svarīgāko problēmu norādījuši sliktu ceļu kvalitāti. Arī Zemgalē un Kurzemē par ceļiem sūdzējušies vairāk nekā 2/3 aptaujāto. Cik aktuāla ceļu lāpīšana šķiet politiskajiem spēkiem, analizēja Dinija Jemeļjānova. Ceļu mums ir daudz, taču braucēju, jeb iedzīvotāju, kas pa tiem pārvietotos, maz. Lūk ceļš, kas savieno pagasta centru ar novada centru. Intensitāte maza. Taču politiķi, vēl likvidējot rajonus, solīja visus šādus ceļus jāasfaltē. Realitātē kompromis. Divkārtu virsmas apstrāde. Jeb kā Latgalē mēdz dēvēt lētais asfalts. Kompromisus ceļu tīkla sakārtošanā cer meklēt arī uz 14. Saimu kandidējošie. Vairākas šobrīd koalīcijā esošas partijas, tostarp jaunā vienotība, nacionāla apvienība un konservatīvie, vēlas kalt jaunus vai turpināt esošos plānus. Kā pirmo konkrēto darbu sākt būvēt apveceļus, cer Saskaņa. Apvienotais saraksts un attīstībai par piedāvā pievērsties nevis pašai ceļu kvalitātei, bet attiecīgi to drošībai un sabiedriskā transporta tīklam. Vairākas partijas nobežījušās par būvnieku darbu, proti gatavas no tiem prasīt lielāku atbildību. Taču tikai trīs politiskie spēki piedāvā ceļiem meklēt vairāk naudas. Tā ir Zaļo zemnieku savienība, kā arī progresīvie. Savukārt Latvija pirmajā vietā vēlas atjaunot autoceļu fondu. Progresīvie piedāvā mainīt arī standartus, kā ceļi tiek būvēti. Piemēram, laukos būvēt šaurākus, bet ar melno segumu noklātus ceļus. Kas ir melnais segums, ko sola vairākas partijas? Biedrībā Latvijas ceļu būvnieks vērtē, ka šāds jēdziens ir mulsinošs. Arī programmu, plānu un stratēģiju jau ir pietiekami. Atliek tās īstenot un turpināt. Tīkls ir izpētīts krusts šķērs, tur tikai ir jāpieņem lēmumi. Piemēram, šajā pagājušajos 4 gados bija plānots liela daļa, teiksim, no valstī nevajadzīgo, bet pagaidām valstī piederošo vietējo ceļu atdot pašvaldībām, pie kam iedodot līdz arī nu, tur noteikts naudas resursus, kas, manuprāt, bija ļoti korekta pozīcija. Man liekas, ka sevišķi īpaši nav veicies ar šo ceļu nodošanu. Vien ar lauku ceļiem reģionālai attīstībai nepietiks. Jātiek arī uz valsts pilsētām un Rīgu. Taču ātrgaitas maģistrāles Latvijā joprojām ir tikai mērķis, nevis realitāte. Dažādos termiņos, bet izbūvēt ātrgaitas autoceļus, sola Saskaņa, Latvija pirmajā vietā un konservatīvie. Par lielāku ātrumu un ērtumu pārvietojoties pa ceļiem runā apvienotais saraksts, jaunā vienotība, attīstībai par, kā arī katram un katrai. Atsevišķas partijas izrēķinājušas konkrētus skaitļus un procentus. Cik kilometrus nosveltēt, cik garas būvēt automaģistrāles, kur būvēt apveceļus. Stratēģijas var būt dažādas, bet tām nebūs vērtības, kamēr vien nebūs finansējuma, par ko tās īstenot. Satiksmes ministrijā vēl nesen stratēģija izstrādāta. Valdība šo te stratēģiju līdz 2040. Gadam pieņēma vienkārši zināšanai. Viņi nepieņēma, viņi akceptējot un nedēva uzdevumu, teiksim, finanšu ministriju atbilstošai stratēģijai. Tur vidējā termiņā 7 gadus uz priekšu paredzēt tur budžeta finansējumu. Tieši tāpēc šai stratēģijai nav tās vērtības, kādai viņai vajadzētu būt. Iepriekšējos 2 līdz 3 gadus ceļus daudz remontēja, atrodot tam finansējumu no pandēmijas seku mazināšanai un administratīvi teritoriālās reformas iedzīvināšanai paredzētā. Šie finansējuma avoti gan drīz beigsies. Dinija Jemļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.